Laba vakara vēlējumi, mīļie klausītāji! Esam priecīgi jūs redzēt šeit dubultos pie tēlnieces Olgas Šilovas veidotās Aspazies skulptūras, kuras šeit kāpās priecē mūs gan jūrmalniekus, gan arī pilsētas viesus jau gan drīz gadu. Saulrieta koncerts šovakar šeit notiks pirmo reizi. Un jums muzicēs Jūrmalas mūzikas vidusskolas Kokļu kvartets, Kristīne Dmitrieva, Viktorija Rebeka Šmite, Rūta Zālīte un Emīlija Elizabete Jonas. Koncertā jūs sagaida muzikālais ceļojums cauri stiliem un pat gadsimtiem, un visas šīs kompozīcijas Kokļu kvartetam ir pielāgojusi un aranžējusi komponiste, koklētāja un ļoti radoša personība Kristīne Dmitrieva. Šī vakara muzikālo daļu atklās Klods Debesī, pirmā arabeska. Jums spēlē Jūrmalas mūzikas vidusskolas Kokļu kvartets. Thank you.
pirmo reizi melanholiskais valses simfoniskajam orķestrim tika atskaņots majoros 1905. Gadā. Skaņdarbs ir reizē maigi aristokrātisks un smalki vienkāršs. Melanholiskais valses ir kā atbalsts tam, ko jūt introvertais latvietis, kurš tikko paņēmis brīdi atelpas, lai salsērīgi vērtos pa logu uz lēnām aizējošo augustu. Skan Emīla Dārziņa melanholiskais valses.
Antonio Vivaldi slavenais cikls Gadalaiki savas popularitātes dēļ, iespējams, kādam šķiet jau par lieku daudz skanējis un dzirdēts tik bieži, ka sava pirmreizīguma brīnumu līdz ar to zaudējis. Tomēr Antonio Vivaldi pavasarim, šoreiz citāds skanējums, labi zināmo melodiju ietērpjot jaunās krāsās. Skan Antonio Vivaldi pavasaris no cikla Gadalaiki pirmā daļa Allegro. Šos akordus pazīst pat tie, kam klasiskā mūzika ir gluži sveša. Ja ne citādi, tad šo motīvu dzirdējuši kā vienu no izplatītākajiem mobilā telefona zvana signāliem. Tā sākas Wolfganga Amadeja Mocarta serenāde stīgu instrumentu ansamblim, kura vēlāk kļuva slavena ar nosaukumu Mazā nakts mūzika. Skan Wolfganga Amadeja Mocarta, pirmā daļa Allegro no
mazās nakts mūzikas. Thank you.
Nākošā kompozīcija ir amerikāņu grupas Metallica dziesma, kura uzskatīta par vienu no populārākajām grupas dziesmām un vairākās valstīs singls tika certificēts ar platīna diska statusu. Jums skan Metallica Nothing Else Matters. Thank you.
arī britu rokgrupas Coldplay singls Clocks ir nonācis prasmīgajās Kristīnas rokās. Un šodien iegūs pavisam citu kokļu kvarteta stīgu radīto skanējumu. Skan Coldplay Clocks jeb pulksteņi. Auga rūžaņa ir viena no populārākajām un zvairāk aranžētajām latgaliešu tautas dziesmām. Vārds rūžaņa iemieso meitenes tēlu un, protams, tās dziesmā ir par mīlestību. Jums skan latgaliešu tautas dziesma Auga, auga rūžaņa.
Koncerta noslēgumā dzirdēsim starptautiski pazīstamā latviešu komponista Ērika Išenvalda opusu koklētāju ansamblim Saules krustcelēs Jūrmalas mūzikas vidusskolas kokļu kvarteta izpildījumā. Skan Ērika Išenvalda Saules krustcelēs. Thank you.
Paldies, ka bijāt ar mums šovakar šeit dubultos pie Aspazijas skulptūras, baudot mūziku ieskautu saulrieta krāsās. Uz tikšanos nākamajos koncertos!